Re, viss ēters ir te! Aizpūtes uzņēmējam Beķerejas īpašniekam Sandrim Štālam COVID-19 krīzes laiks pavasarī nevis lika darbības sašaurināt, bet gan to paplašināt. Šorudēnā pirms mēneša viņš atvēra savu konditoriju Liepājā. Vairāk Aizpūtes televīzija. Liepājnieki ir pieraduši nesteidzīgi malkot kafiju vai nobaudīt kādu gardumu. Par to savā jaunatvērtajā konditorijā novembra pirmajā nedēļā paguvis pārliecināties Sandris Štāls. Negaidīts bijis valdības lēmums par noteiktajiem ierobežojumiem ēdināšanas uzņēmumiem, kas, protams, mazinājas apmeklētāju plūsmu. Cilvēki nāk, viņi nenāk tik daudz, cik vajadzētu, to es varu teikt jums godīgi. Bet katrā ziņā negrasamies padoties, un, jo tā iekšējā intuīcija ir tāda, ka viņam ir jāstrādā. Šo laiku nebūt nevarot salīdzināt ar to, kas bijis pirms 6,5 gadiem, kad atvērta Beķereja Aizpute, atzīst Sandris. Ar produkcijas atšķirību un tās kvalitāti iegūta plaša klientu uzticība. Tāda tā jāsaglaba arī jaunajā konditorijā. Diemžēl pirmā mēneša laikā jau nācies saskarties ar speciālistu trūkumu. Viens ir darba intervija, ko mēs sarunājam, kā tas notiks, otrs ir tas praktiskais, kā mēs to izpildam, un līdz ar to nākās arī pieņemt kaut kādas smagākas lēmumus. Tas ir tiešām grūts process atrast konditoru, kas to dara, bet cilvēki nāk un jautā pēc darba. Tāda tendence par to, ka cilvēks, kas strādājas pa konditoru, negrib iet pa konditoru, bet par palīgu. Tātad no tā mēs varam secināt, ka viņš nevēlas uzņemties tādu tik atbildīgu darbu kā konditors, tā kā konditoru trūkums. Patiesībā ir visu laiku. Lai kaut ko iegūtu, kaut kas ir jāzaudē, atzīst uzņēmējs, taču cik daudz tas būs, to nevarot paredzēt. Viņam kā finanšu un ekonomikas speciālistam nesot izprotama valdības rīcība par nodokļu politikas un minimālās algas izmaiņām pandēmijas laikā. Vai tas šajā brīdī bija tas aktuālākais? Tad, kad valstī ir tiešām lielākas problēmas un mēs cīnāmies ar šo briesmīgo slimību, kas mums ir jāuzvar ar visiem spēkiem, bet tajā pašā brīdī mēs mēģinām pacelt tagad algas, nodokļus un visu pārējo, kas būtu jādara mierīgākos apstākļos, kad visi uzņēmēji strādā. Bet to mēs redzēsim tālāk, kā tas iespaidosies uz daudziem uzņēmējiem, kas tagad jau cīnās pie izdzīvošanu. Jaunais un enerģiskais uzņēmējs Sandris Štāls ir pārliecināts, ka jebkura grūtība ir pārvarama. Tā rada rūdījumu nākamajiem pārbaudījumiem. Ir vienmēr jābūt kaut kādam mērķim, un tas mērķis, uz ko mēs ejam, un šis ir tas grūtākais periods, bet ja mēs tiksim pāri šim, tad viss būs kārtībā. Salga Drēmane, Edvīns Sveils, Aizpates televīzija.